Šodienas literārajai devai piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa stāstu Pērkoņa negais. Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies. Pērkoņa negais. Par visu, kas pēc ceturtās lūkšanas, pie miesas uzturēšanas un vajadzības pieder, par visu to roplaiņu saimnieks dievam varēja pateikties. Bet viņš nebija bagāts, kā ļaudis no viņa runāja, nebija arī skops, par kādu viņu arī dēvēja. Caur savu ieņēmumu gudro palielināšanu un izvērīšanos no katras veltīgas izdošanas, viņš tikai bija pratis izsargāties visiem sliktajiem laikiem par spīti no parādu taisīšanas, un šādā vīzē ieguvis bagātnieka un skopiķa slavu. Ka viņu par bagātnieku sauca, tas jau nu zināms viņam patika, un viņš tam nepretojās, ja tas arī notika viņam dzirdot. Bet, kā to dēvēja par skopu, tas roplaiņam dažu labu reizi ķērās pie sirds, un viņš jutās vilināts rādīt ļaudīm, cik netaisnas tādas valodas bija. Bet, kā prātīgs vīrs, viņš ikreiz atkal apdomājās, un nekā nedarīja, lai cilvēki domātu no viņa labāk. Lai viņi pļāpā vien, viņš pie sevis sacīja. Kad es tikai savu sirdi zinu tīru no šāda netikuma, labāk dzirdēt no bagātības un skopuma, nekā no izšķērdības un parādiem. Parādi. Jā, tas bija neglīts vārds, vārds, kurā roplēns nebūt nevarēja ieredzēt. Parādi, tā sauca nemīļos viesus, kurus izdzīt no savas mājas roplēns, ilgus gadus sūri grūti bija pūlējies. Jo viņš vienmēr nebija bijis bagātais roplēns. Tie laiki vēl nebija tāļu, kad gandrīz neviens nezināja, vai kāds Andrievs Oš, kas tad arī ievēro vienkārši kalpu, vai tāds pagastā bija, vai nebija. Tikai tad vien, kad viņš roplaiņu saimnieka meitu aprecēja, un vēl vairāk tad, kad tas pēc sievas tēva nāves uzņēma viņa mājas, niecīgu parādu parādos iekritušu nomas vietu, tikai tad vien vēl viņu sāka ievērot. Ļaudis toreiz diezgan nevarēja izlauzīt savas galvas, kādēļ Oš sev tik smagu parādu nastu kraujot uz pleciem. Aiz muļķības, vieni prātoja, tāpēc, ka viņš arī reiz grib būt saimnieks. Otri gudroja. Bet visi taiziņā bija vienos prātos, ka ilgāki kā gadu, Oš roplaiņu nevaldīšot. Bet viņš tos tomēr valdīja ilgāki. Pagāja viens, divi gadi, un āmurs Oša mantas neizklīdināja. Pagāja vēl kādi gadi, un āre. Roplēns vairs neslīdēja uz leju, bet sāka celties. Piecu govju vietā tagad stāvēja septiņas viņa kūtī, viņam piederēja trīs zirgi un nomas parāds, kas tam muižē bija jāmaksā, jau bija uz pusi mazāks nekā agrāk. Bez tam viņš noalgoja savus dienestniekus ar tādu kārtību un pareizību, kas varēja par priekšzīmi būt pagasta bagātākajiem saimniekiem. Tādēļ tad arī notika, ka Ošam nekad nebija jāsūdzas par puišu un meitu trūkumu, kā tas pastāvīgi bija noticis pie viņa sievas tēva. Viņš varēja saderēt labākos spēkus. Tālūk roplēņi cēlās un nāca slavā, un līdz ar viņiem Oš. Pirms tas vēl nebija aizmaksājis savus parādus, viņu jau turēja par pārtikušu, un kad tas tikko bija ticis ar visiem līdzīgs, jau par bagātu. Un tā kā vispārīgi bagāto slavē arī par laimīgo, tad jau citādi nevarēja būt, ka Ošu arī par tādu uzskatīja un apskauda. Un patiesi, nelaimīgs Oša arī gan nejutās pēc visiem tiem pārciestiem grūtiem laikiem, bet kaut kas ir tagad viņa sirdi spieda, kaut kas tam radīja dažu rūktu acumirkli. Šo bēdu un raižu cēlonis bija viņa krustiņš, viņa vienīgais dēls. Viņš gan bija tēva sejā atsities, bet tēva tikuma viņam nebija. Pie kā vaina bija meklējama, ka tas bija tapis viegliprātīgs un palaidnīgs, vai pie tēva,
kas kaudamies ar trūkumu un parādu deldēšanu, par maz bija licis vērā dēla audzināšanu, vai pie mātes, kas vienīgo bērnu bija lutinājusi, par maz rājusi, vai pie krustiņa paša, kas tēva dažreizējās pamācīšanas un mātes laipnās mācības bija laidis vējā, kas to varēja izšķirt? Ja tēvs bija vainīgs, tad viņš arī visvairāk cieta, tik bēdīgu patiesību atzīstot. Mazāk, vai jāsaka, nemaz nebēdājās māte, kura kā jau vienīgā bērna māte ticēja dēla nemaldībai un no šādas ticības nelikās atgriezties pat caur viņa vainām, priekš kurām visām viņa lēti atrada derīgas aizbildināšanas. Un taisnību sakot, nezin, cik nekrietnas vai nederīgs krustiņš varu nebija. Nē, skolā nu gan tas nebija iemantojis nekādu ievērošanu, bet mājā viņš strādāja, ka prieks bija ko redzēt. Jau ar 16 gadiem krustiņš pilnīgi izpildīja pieauguša cilvēka vietu un rīkojās ar arklu, izskapti un spriguli kā ar kavēklēm. 19 gadus vecs būdams, krustiņš nebija nedz labāks, nedz sliktāks par lielu, varbūt pat lielāko daļu no mūsu jauniekļiem. Kad vien varēdams, viņš labprāt piedzērās, bija liels krogu un visādu citādu prieku cienītājs, apmeklēja katru klubu, spēlēja kārtis, tas ir uz naudu, ja tam kāda kapeika bija makā, un labprāt sadraudzējās ar tēva dienestniecēm. Ilgu laiku tēvs nekā nemanīja no dēla nelabajām īpašībām, jo krustiņš ļoti labi prata tēvam slēpt visu, no kā domāja, ka tas viņam varētu nepatikt. Un kā tas notiek dažu labu reizi, ka sveši mums atver acis par mūsu pašu lietu stāvokli, sveši cilvēki. Tā notika arī pie Roplēņa. No tālākiem ciemiem pārnākdams, ošs reiz iegriezās baznīcas krogā atpūsties. Pašlaik metās krēsla. Kroga istabā brīdi sēdējis, viņš pat laban gribēja piecelties un iet, kad divi jauni vīrieši ienāca, kādas pudeles alus izpirka, un oša nepamanīdami vai nepazīdami, netāļu no viņa nosēdās un jautri sāka sarunāties. Bet saki jau, Paul, viens no viņiem pusdiktā balsi iesaucās, kad brīdi par šo un par to bija pļāpājuši. Es tāsti man, kā stāv ar dzeni? Tu viņa kaimiņš būsi dzirdējis, vai viņš jau vesels? Laikam gan vēl ne. Kas nu deva? Uzrunātais klus attiec un smējās. Tāds rops tik ātri nesadzīst. It īpaši vēl, ja tas ir skrodera galvā. Nu, arī cita cilvēka galvā viņš tik drīzi neaizaugtu. Pirmais runāja. Tas bija par tiesu spēriens, bet vajadzēja ar. Dzenis jau par daudz sākts degunu celt uz augšu, un kā labi tad viņš arī lakstojās visu vakaru ap liepkāju ažu. Viņš tā labi zina, ka tā bija jaunā oša jaunkundze. Ej, nu prase, Pauls sacīja, bija muļķība, it kā meitu būtu bijis trūkums. Bet laime tikai, ka izņemot mūs, cits neviens nezina, kas dzeņam iekalis caurumu galvā. Citādi krustiņām klātos slikti. Ticu, ka tēvs viņam divus tādus robus iesīstu galvā, ja to dabūtu zināt. Jā, pirmais sacīja un raustīja plecus. Es tur netieku gudrs. Visi lielī veci par prātīgu, stingru un tik taupīgu, ka kapeiku apgriežot trīs reizes riņķī pirms to dodot no rokas laukā. Un dēls laiž vaļā, ka kūp vien. Kā tas tā var būt, Paul? Pauls garšīgi pasmējās, iztukšoja glāzi un noglaudīja savas ūsiņas. Kā tas tā var būt, Mārts? Viņš atkārtoja. Tā jautājums. Krustiņām nav tās krājēja dabas, kas tēvam. Ko viņš nopelna, to viņš noterē. Un ja ar to nepietiek, tad jau tak māte arī vēl atliek kāda kapeika priekš vienīgā. Un ja ar to vēl nepietiek, nu vai tad no Roplaiņu saimnieka dēlam aizdevēji trūkst. Un tu noliecies pie drauga auss, tas gluži klusu turpināja. Es jau krusiņa lietas pazīstu un zinu, ka tu nepļāpāsi. Krustiņš še
mūsu krodzeniekiem parādā te pat jau 30. Viņš nenobeidza, bet berzēja ātri labās rokas īkšķi pret garo pirkstu un smīnēja. Ko? Patiesi? Mārcis brīnojās. Roplēns piecelās un atstāja roga istabu. Kad otrā dienā saimnieks ar saimnieci vieni paši bija istabā, pirmais vārdu pa vārdam sievai atstāstīja vakar dzirdēto. Ko tu par to saki? Viņš nopietni un bēdīgi jautāja. Saimniece iesāka raudāt. Vai tad tu ar visam tam tici, ko ļaudz pļāpā? Viņa sacīja. Vai tad nu mūsu krustiņš jau tik slikts, ka viņš tādus burlaka darbus pastrādās? Ak, Dievs, tavu ļaunu cilvēku, tavu ļaunu mēļu! Ko gan krustiņš tiem sliktu darīs, kad viņi tā par viņu runā? Jautāsim pašu krustiņu par šo lietu, Roplēns sacīja, atvēra logu un pasauca dēlu, kas sētā skaldīja malku. Krustiņš ienāca. Skaists zaļoksnis jaunieklis, ar kuru tēvs māte tiešām varēja lepoties. Vai tu viņu svētdien tikies klubā ar dzeni? Tēvs vecāja. Krustiņš uzlūkoja tēvu un tad māti, kura priekšauts stūrīs laucīja acis, un atbildēja nedroši. Tikos gan? Nu tad tu arī zināsi, kas viņam pārsita galvu. Krustiņš gandrīz nemanot sarāvās un atbildēja, galvu sasitis? No tā es nekā nezinu. Roplēņam asins sakāpa vaigos. Tā! No tā nekā nezini. Nu tad es vairāk zinu nekā tu. Tu pats esi šo varoņa darbu izdarījis, viņš sacīja. Kas tev to stāstīs, tev tas melojis? Es tev vēlreiz saku, es dzeņam neesmu sitis. Melis tu! Tēvs dēlam uzbrēca. Vai tu nekaunies mani stāvu apmelot? Vai man liecinieki būs jāmeklē? Ko? Meklēt jau vari, bet es tev saku, ka tikai viltīgus atradīsi. Krustiņš atbildēja, iedomādamies savu draugu pārbaudītās uzticības. Bez kaunies bērns! Tēvs izsaucās dusmu pārņems un cirta krustiņam pliķi vaigā. Vai pūlīšu Pauls viltīgs liecinieks atbildi? Krustiņ, krustiņ, neliedzies jau ilgāk, ja esi pie vainas. Māte tagad lūdzās, mezdamās starp tēvu un dēlu. Nesadusmo tēvu vēl jo vairāk. Atbildi man, vai tu, dzeni, siti? Jā. Krustiņš tikko dzirdām, atbildēja ar bālām lūpām. Māte atkrita krēslā un aizsedza vaigu ar priekšautu. Ar kādu jaunkundzi tu visvairāk dansoji tanī vakarā? Tēvs pratināja tāļāk, sevišķu svaru likdams uz vārdu jaunkundze. Ar liepkāju ažu, oš, pasmējās rūkti. Vai dzirdi? Mai, viņš runāja, pagriezies uz sievu. Vai dzirdi? Kādas tava godīgā dēlā dancotājas? Divi bērni šitai jaunkundzei jau ir, vai tu vēl trešā tēvs gribi būt? Krustiņš cieta klusu. Māte sāka dikti šņukstēt. Kad ar tik smalkām mamzelēm nododas, tad ar tik vien naudas nevar iztikt, cik tu no mums esi dabūjis. Kā stāv ar taviem parādiem? Tēvs atkal jautāja. Krustiņš novērsās un neatbildēja. Kā stāv ar taviem parādiem? Tēvs atkārtoja. Tu jau gan zini, ko tad nu vēl prasi, dēls lēnām atteica. Bet es to no tavas paša mutes gribu dzirdēt. Varbūt, ka man arī par šo lietu pienestas nepareizas ziņas. Brīdi krustiņš stāvēja, nekā nesacīdams. Viņa vaigi kvēloja kā ugunī. Viņa mirkļi saistījās baigi pie zemes. Tad tas ar pēkšņu iekustēšanos piegāja pie tēva un acu nepaceldams satvēra tā roku. Tēt, mīļo tēt, piedod nu vēl šoreiz,
viņš lūdzās asaru apspiestā balsī. Pats īsti nezinu, kā tas viss noticis. Mans nolādētais vieglais prāts mani tik tālu novedis, bet es tev apsolu otrā reize nākamībā nekad vairs netaisīšu parādus uz priekšu, būšu godīgs. Viņam asaras sāka birt pār vaigiem, tas iesviedās gultā un šņukstēja. Piedod, Jelnu, piedod, saimniece lūdza. Bet šādas mātes aizlūkšanas nemaz nevajadzēja. Nožēlošanas asaras ir labākais ūdens, ar ko apdzēst dusmu liesmas. Arī pie oša tās drīzi noslāpa, skatoties dēla dziļajās sirds sāpēs. Viņš piegāja pie gultas, uzlika roku uz krustiņa pleca un sacīja. Labi, gribu tev ticēt, dēls, bet esi arī vīrs pie vārda. Drīz vien aizmirstas šādos acmirkļos dotas apsolīšanas, lai pie tevis tā nenotiktu. Apdomā arī, ka mēs nemaz neesam tik bagāti, kā ļaudis mūs iedaudzinājuši, un ierīko turpmāk savas izdošanas nevis pēc mūsu slavas, bet pēc mūsu patiesas paspēšanas. Šie vārdi bija pirmie un pēdējie šinī lietā. Parāds krogā bez tālākām pārmešanām tika aizmaksāts, un tēvs ar dēlu atkal dzīvoja vislabākajā satiksmē. Krustiņš pārspēts no tēva laipnuma bija kā izmainīts. Viņš vairs neapmeklēja klubu, nepalika svētdienās pēc dievvārdiem, sarunā adamies ar draugiem, pēdiņās. Līdz vēlam vakaram baznīcas skrogā negāja vairs vakaros kaimiņos avīžu lasīt, bija ar vārdu sakot patiesi labojies. Tā aizticēja vairāk nekā pusgads. Roplēņa sirds metās diena no dienas vieglāka. Viņa acis spulgoja priekā, uzskatot veselībā ziedošo dēla augumu, kas tagad tēvam katrā ziņā sāka līdzināties. Arī māte priecājās, bet nevis par krustiņa labošanos. Laboties jau viņam nevajadzēja, bet par jauko saskaņu, kas tagad valdīja starp tēvu un dēlu. Rudenī, kad vairāk ievēroti puiši, izrīkoja lielisku klubu. Runāja, ka divi iršaniešu kolonisti no Mercu muzikāliskās familijas ar klarnetēm un divi latvieši, viens ar violēm, otrs ar basu, tanī vakarā spēlēšot. Izrīkotāji jau nedēļām iepriekš ielūdza viesus, arī krustiņu uzaicināja. Kādēļ tas atkal pēc ilgāka laika, lai reiz negāja palocīt kājas pēc tik brangas mūzikas? Viņš runāja ar māti, lai sakot tēvam, ka šis arī klubu gribot apmeklēt. Pašam bija nezinājis, kāda iemesla kauns to darīt. Man tur nav nekas pretī, var jau iet, oš krustiņam sacīja. Kur tad nu citur kā klubās jauns cilvēks, lai meklējas jautru brītiņu? Kur citur? Mūsu miegainām pagastām nav tak nec biedrības, nec grāmatu krātuves, kur savu brīvo laiku varētu pavadīt patīkamā un derīgā vīzē. Bet nepalieci tur līdz rītam. Esi jau priekš pusnakts atkal atpakaļ. Es tevis gaidīšu, viņš noteikti pielika. Krustiņš to apsolīja. Klubā viņa vecie draugi viņu saņēma ar patiesu prieku. Pūlīš Pauls, kas jau senāki krustiņam bija izskaidrojis, kā Ošs bija ticis pie viņa noslēpumiem, ņemās tūdaļ viņam stādīt priekšā kādu pusduci tam nepazīstamu jaunkundžu, un skroderis Dzenis visā kārtībā noslēdza mieru ar krustiņu. Mūzika bija labā, tas ir viņa turēja rakstu, un bija trokšņaina, un vairāk īpašību labai zemju mūzikai nevajaga, jautrība liela un vispārīga. Ap pusnakti tā stāvēja savā augstākajā virzienā. Krustiņš atminējās sava solījuma, bet tam vēl nemaz negribējās iet uz mājām. Ārā no dancošanas sakarsušo pieri vēsinādams, viņš domāja, ko darīt. Laust vārdu? Nē. Tā tak nedrīkstēja, bet visu šo prieku vidū klausoties šai jautrajā mūzikā, viņam tēva pavēle izlikās nelaipna.
un bez kāda mērķa. Kāpēc viņš nedrīkstē palikt līdz balles beigām? Te pienāca Pauls. Nu, tu pagāns, kur tad tu dzīvo? Tas izsaucās. Nu, pat sākas pranksēze, un man vajag otra dancotāja. Nāc, jaunkundzi tev arī jau esmu izgādājis šā vakara kroni, skaisto sētmalu madu. Man jāiet uz māju, Krustiņš atbildēja. Oho, ko tad tas lai nozīmē? Pauls pārsteigts jautāja. Tu tak nebūsi. Saslimis, ko? Saslimis? Saslimis nu gan neesmu. Nu, ko tad? Sanīdies, tak arī neesi ne ar vienu. Esmu jau piekusis, Krustiņš sacīja. Ei, nu neblēņojies, Pauls errīgi izsaucās. Tēviņš kā milzums un jau piekusis. Jāsmejas, nu, die! Stāsti labāk taisnību un saki, ka mājā tevis gaida vecis ar rīksti rokā. Vai nav tā? Ja nebūtu bijis tik tumšs, tad Pauls būtu manījis, ka viņa draugs sarcina no sarka. Bet tā viņš tikai dzirdēja Krustiņu īsi pasmējamies un atbildam, vecis ar rīksti rokā. Kā to lai saprotu? Un Paula elkonis atvēris viņš. Griezās atpakaļ danču istabā uzsākt franksēzi ar skaisto sētmalu madu. Diena jau sāka aust, kad Krustiņš pārnāca mājās. Viņš skaisto madu bija pavadījis labu gabalu un par šādu uzmanību trīs vai četras bučiņas saņēmis, kas viņu traki priecīgu bija padarījušas. Bet jo vairāk viņš roplēņiem tuvojās, jo vairāk zūda viņa jautrība – un priekšējā saimnieku istabā iejot tam uzkrita, kā akmens uz sirds. Tā gan Krustiņš durvis bija lēni atvēris, un vecāki dibin istabā gulēja, tad tomēr tēvs viņa nākšanu bija dzirdējis. Viņš izbāza galvu pa durvīm, paskatījās Krustiņā, aizvēra durvis. Un Krustiņš dzirdēja, ka tēvs atkal atsviedās gultā atpakaļ tā kā tā nobrākšējās. Kad Krustiņš bija izgulējies un ap pusdienas laiku piecēlies, tēvs ienāca pie viņa istabā. Brīdi dēlā klusēdams noskatījies, tas sacīja stingrā balsī. Kādēļ tu vakar nenāci noteikt tā laikā uz māju? Tu tak man to apsolīji. Lai šī ir pēdējā reize, kad tu manai pavēlēji, neklausi. Es citādi būšu piespiests apieties ar tevi savādāk. Liec to vērā. To teicis viņš Krustiņu atstāja vienu, kas bija priecīgs, ka rājiens iznācis tik īs. Viņš bija sagaidījis daudz garāku, daudz bargāku. Un tak viņš atkal nevarēja apspiest sevišķu rūgtumu pret tēvu. Kas tad tā nu gan bija par lielu nelaimi, ka viņš ilgāk bija palicis klubā? Tēvs taču zināja, ka kluba nebija bijusi krogā, bet godīga saimnieka mājās, kur piedzerties nedz varēja, nedz drīkstēja. Un turklāt Krustiņš tik ilgu laiku bija turējies tik godīgi. To gan tēvam vajadzēja apdomāt, pirms viņš tik cietus vārdus izrunāja pret Krustiņu. Es citādi būšu piespiests apieties ar tevi savādāk. Ko viņš ar to gribēja teikt? Viņš taču patiesi rīksti negribēja ņemt rokā. Nākošā svētdienā Krustiņš apvilkās svētdienas drēbes, gribēdams apmeklēt Paulu, jo to, ko draugs viņam klajī bija teicis acīs, ka šis laikam pēc asiņainā atgadījuma ar dzeni stāvot zem tēva pātagas, to viņš arī no citiem bija dzirdējis, vai nu vairāk vai mazāk zobgalīgā vīzē. Un tā kā Krustiņš caur tādām runām jutās aizskarts, tad viņš gribēja rādīt, ka tas bija tikpat brīvs kā agrāk. Kur piesi? Tēvs jautāja, dēlu pamanījis klētī ģērbjamies. Uz Paulu, Krustiņš atbildēja. Viņam nāk avīze, un es tagad ilgi nekādā laikrakstā neesmu ieskatījies. Vai zini, Krustiņ, oši sacīja,
un soļoja pa klēti uz priekšu un atpakaļ. Es jau tev vienmēr kaut ko gribēju sacīt. Man tava draudzība ar Paulu nemaz nepatīk. Viņš ir iekliekts par ļoti vieglprātīgu cilvēku, un es zinu, ka tā ir patiesība. Tādēļ būtu labāk, ja tu ar viņu nesaietos. Bet ja nu tu no viņa, kā no vecas skolas biedra, pavisam negribi atsacīties, tad lai viņš apmeklē tevi. Es tam nepretošos. Labāk jau arī izskatās, kad viņš nāk uz tevi, nekā kā tu ej uz viņu, jo tu esi saimnieka dēls. Viņš turpretim vienkārši puisis. Bet par avīzi tev saku, ka parīt braukšu uz Rīgu un pastellēšu priekš tevis Balsi vai kādu citu avīzi, kādu vien pats vēlies. Bez avīzes jau arī nevar iztikt, cilvēks dzīvo tīri kā maisā. Vēremeļu pilienam, kas jau bija krustiņa sirdī, tagad pievienojās otrs, kura pat prieks par absolītu avīzi nevarēja sasaldināt. Nu viņām tēvs jau aizliedza apmeklēt savus draugus. Kas vēl nenotiks? Bet viņš paklausīja un novilka atkal svētdienas drēbes. Bet ko tad, lai nu, pa māju iesāku? Viņš pusdikti it kā uz sevi sacīja un iekārtās skapī. Mans mīļais, ko tad tu darīji citām svētdienām? Tēvs runāja. Varētu jau arī kādreiz dziesmu grāmatu vai bībeli paņemt rokā. Kauns jau viss nebūtu. Dāls novērsās, lai tēvs nepamanītu viņu smaidu. Vai vecais patiesi viņu gribēja pataisīt par vecu bābu? Istabā nonācis tas ar puisi Ādamu sāka spēlēt uz spičkām. Nedēļa pagāja. Svētdienā tēvs vēl nebija no pilsētas mājām. Krustiņš viens pats aizgāja uz baznīcu. Pēc dievvārdiem viņš krogā satikās ar Paulu. Nu, kādēļ tu man viņu svētdien vēl tiki gaidīt? Viņš tam vaicāja. Ko lai dara? Krustiņš atbildēja. Ar sasietām kājām tak nevar dancot. Tad tu patiesi stāvi zem policijas uzraudzības. Nu, vēlu laimi, Paulsis saucās. Bet kas tavam večam īsti nācis prātā? Ei, nu, sazini. Bet, nu, die, viņš ar mani tā sāk apieties, kā ar mazu bērnu. Negribēju gan nevienam no tā nekā stāstīt, bet tu jau no laika gala zini visus manus noslēpumus, ko lai tev tur slēpju. Un Krustiņš draugam sūdzēja savu postu, tam visu izstāstīdams, kas starp viņu un tēvu bija noticis. Nūdija, pavisam ērmots ķerlis, tavs vecis, Pauls brīnējās. Vai ta viņš tevi par mūku grib pataisīt? Un mūsu draudzība viņam arī nepatīk? No, bet tevi apmeklēt viņš man tā kā atļauj. Bet ko tad, lai mēs jūs mājā iesākam? Tavu veču klātbūšanā divi tādi jauni cilvēki, kā mēs tak nekā lāgā nevaram runāt. Veciem sava runa, jauniem sava. Bet nesēdēsim te tā sausākā siļķes bez sālījuma. Nezin, kad mums atkal gadīsies tik izdevīgs brīdis, ka tagad izdzert kopā glāzi alus. Un bez tevis tici vai netici, man nekas uz pusi tā nesmeķē, kā kopā ar tevi. Vai tev ir nauda? Krustiņš nosarka un atbildēja. Ne. Tu vai jau domāju, Pauls smējās. Vecais nav vis tik muļķis, ka tas tev tik vienu spārnu apcirps un otru atstās tādu pašu. Bet nesaki nekā. Kamēr man vēl kapeika kulē, tikmēr tev arī netrūks. Mana vecene pārdeva jērus, un kā kristīga māte manis pie tam arī neaizmirsa skaties šort. Un viņš izlaka no vikšu kules 3 vienrubļa gabalus, kas tur tāpat bez maka bija vārtījušies. Bet tā arī ir atsmirkli visa mana manta, viņš turpināja. Ja gribi, iegriez viņam, it tad
tagad ne plika graša neizrausi no saimnieka, kas rudens rentē krāja naudu. Bet domāju, ka ar šitām papīra lupatām šim vakaram pietiks. Pietika? Nē, ir vēl atlika. Kad vēlu ap pusnakti draugi roku rokā atstāja krogu, tad Paulam vēl 15 vai 20 kapeikas žvakstēja kabatā. Nu, dievā, tu esi mans labākais draugs, ceļā Krustiņš ar pusstīvu mēli runāja. Nu, dievā, visusticamākais, lai gan tu esi vainīgs, ka visā tai sasodītā ķezā iekļuvuji. Jā, nu, dievā, tu! Tici droši, Pauls tādu pašu mēli dievojas. Tici droši, ka caur mani mūžam vairs nekādā ķezā neiestiksi. Nemūžam vairs, caur mani, ne. Un gan es par to gādāšu, ka mēs vēl dažu labu reizi tiksimies, un nevis roplēņos, nē, roplēņos, ne. Kas to arī būtu domājis, ka sienām ausis? Kad draugiem bija jāšķirs, tad vēlreiz atkārtojās draudzības vārdu izmainīšana. Sveiks, brālīt! Krustiņš izsaucās un kratīja dikti Paula roku. Sveiks! Šis runāja un apķērās Krustiņam ap kaklu. Nei uguns ūdens mūs var šķirt! Nei ļauni cilvēki! Pauls nobeidza. Pāri reižu dzirdami sabučojušies, viņš šķīrās un katrs gāja savu ceļu. Kad tu vakar pārnāci mājā, pirmdienas rītā māte jautāja Krustiņam, priekš viņa saimnieka istabā putras bļodu uzlikdama uz galda. Es tevis nedzirdēju ienākam. Es nezinu, dēls strupi atbildēja ar karotu maisidams pa putru, kas tam izlikās glūži riebīga. Kas tad bija? Nekas. Es tikai domāju, ka tēvs, ja tas dabūtu zināt, ka tu vakar tik ilgi pa krogu nodzīvojis, atkal būtu ļoti dusmīgs. Tā tev dēls nevajadzēja darīt. Nevajadzēja darīt! Nevajadzēja! Krustiņš, kura prāti vēl pilnīgi nebija apmierinājušies no vakarēja dzēruma, pikti iesaucās un uzsieda karoti uz galda. Nevajadzēja darīt! Ko tad es esmu padarījis? Ko noziedzies? Vai nu arī tu līdz ar tēvu sāks krist man virsū? Vienu reizi pusgadā palieku ilgāki uz lauka, un tūlīt mani ar pārmetumiem bērtina haber. Vai tad jūs par tiesu gribat, lai es tikai mājā vien pūstu, lai vecās bābas no aizkrātnes trencu laukā un pats sēstos viņu vietā? Nebaries, jau nu nebaries, māte Krustiņa lūkoja mierināt. Pacēla karoti, kas bija nokritusi zemē, noslaucīja un ielika to atkal putrā. Es jau no savas puses nesaku nekā, ka tikai tēvs, tēvs. Krustiņš māti pārtrauca, bet runāja mazliet rāmākā balsī nekā pa priekš. Ko tēvs no manis īsti grib? Visa pasaule smejas, ka mani par mūku gribot pārvērst, ka mani mucā turot un pa spundi barojot. Nu, die, ja jaunībā jautra atsmirkļa nedrīkst baudīt, kad tad priekš tam laiks? Ar ķeģi jau ne mūžam uz krogu nelēkšu, ar trim kājām nedancošu. Vakar ar Paulu izdzēru kādas pudeles ālus un kādus šņabjus. Kam no tā tikuse skāde? Vai caur to esmu kļuvis sliktāks? Vai tas manai veselībai kaitējis? Šorīt tāpat līdz ar visiem citiem biju pie darba un esmu vairāk pastrādājis nekā katrs no viņiem. Skaties, Ādamā, tēva mīļajā, puisī, kas nevienu nakti bez miega nav pavadījis, skaties manī, kāds viņš, kāds es. Asaka pret dzīvi, un kad es viens pats tā dzīvotu. Bet no maniem pazīstamiem neviens nav labāks par mani izņemot Ādamu, cilvēku, pie kura Dievs pārskatījies viņu par vīrieti radīdams. Un neviens tēvs, neviena māte tā nesūrojas par savu bērnu, kā jūs par mani. Nesaki tu, jūs, māte runāja labinādama, es jau nekad neesmu teikusi, ka neesmu ar tevi mierā. Ir jau tiesa, ja jaunība aiziet bez priekiem, vecums vairs nesniedz nenieka. To redzu pate pie sevis.
bet man tikai bailes, ka tu atkal ar tēvu nesanīsties, un tādēļ es runāju. Šīs bailes tad arī bija cēlonis, kādēļ tēvs pārbraucis mājā, nekā nedabūja zināt no Krustiņa satikšanās ar Paulu. Māte par to cieta pavisam klusu. Un kas cits roplēņam par to, lai stāstītu? Saime, ieskaitot labo Ādamu, tak nu gan ne. Kādēļ viņa laitinas ap saimnieka famīlijas būšanām? Kāds labs no tā var atliekt? Saimnieka dusmas pret savējiem, saimnieces un Krustiņa ienaids pret saimi būtu šādas pļāpāšanas panākumi. Jāprot, lūk, dzīvot. Jāprot. Un tā tad notikās bieži un biežāki, ka Krustiņš tēvam šādās tādās darīšanās izbraucot uz lauka, kopā ar Paulu apmeklēja gan krogu, gan savas zeltenītes, gan klubas. Bet tas sāka arī notikt tēvam mājā esot. Viņš jau dēlam atļāva apmeklēt klubas, un šis tagad bija tik gudrs noteiktā laikā būt mājā. Bet vai uz klubu ejot nevar apmaldīties un nokļūt kur citur? Vai dažreiz nepietika, ka slavas dēļ klubā tikai parādījās vien un tad atkal pazuda? Un bez tam Krustiņš viens pats savā istabā gulēja un reiz redzēja, ka kaķis pa vaļēju logu tajā ielēca un atkal izlēca. Jā. Tālūk notikās, ka tēvam ar priecīgu un priecīgāku prātu skatoties nākamībā, Krustiņš vienmēr ciešāki saistījās viegloprātības un palaidnības valgos. Gan reizu reizēm brīdinoša balss pacēlās viņa krūtīs, kas runāja, tu nedari pareizi, tēvu tā mānīdams. Gan reizēm viņa sirds pukstēja dīvaini, tēvam saltus melus stāstot priekšā, bet tad viņš atkal drīz apmierinājās, sev sacīdams, ka vecis pats pie visa tā vainīgs, tādēļ, kā tas viņam aizliedza baudījumus, uz kuriem viņa jaunība viņam deva tiesību. Bet gluži tā apklusināt savu apziņu, kā agrāk viņš tomēr nevarēja. Kad agrāk viņš tēvam kaut ko bija slēpis, tad viņš bija varējis mierināties ar domām, ka tēvs, ja viņš to arī dabūtu zināt, varbūt nemaz nedusmotos. Tagad Krustiņš skaidri zināja, ka viņš taisni darīja pret tēva bausli. Bija atkal vasara un liela tirgus priekšvakars. Apkārtējie krogi bija pilni čigānu, lopu kupču un daždažādu ļaužu, kas visi no rītdienas vai no godīgā vai citādā vīzē gribēja ko pelnīt. Arī lopleņiem tuvais baznīcas kroks bija cilvēku kā bāstina piebāsts. Roplēņa nebija mājās, viņš bija aizbraucis uz pilsētu. Aizbraucot, viņš dēlam vairāk reižu bija piesacījis, lai naktīs priekš un pēc tirgus, ja šā vēl nebūtu mājās, stingri apsargājot zirgus, jo pazīstama lieta, ka šajās naktīs zirgu zagļi visnaigāki kopi savu amatu. Tādēļ arī Krustiņam plinta karājās plecos, ka tas kopā ar Ādamu krēslā jāja pieguļā. Kas tur tā spīd kā sudraps? Ādams sacīja garaku jādams, no kuras viņas lielā attāluma dēļ no mājas tikai ēdienu vārīšanai un dzeršanai nesa ūdeni. Bet tā nav nauda? Tā ir atslēga, Krustiņš atbildēja no zirga nolēgdams un priekšmetu paceldams. Mūsu skapja atslēga, māte viņu būs pazaudējusi. Viņš to iebāza kabatā. Ha, es paģērēšu lielas atradības, ja tā jūsu naudas skapja atslēga, Ādams jokojās. Nezinu, vai to varēsi, ja atradības jādod pēc naudas vairuma, kas atrodas aiz šās atslēgas. Nu, kāds tūkstotis droši vien tur guļ. Nevaru teikt, tu jau zini, tēvs mani tur par sliktu naudas skaitītāju, un tamdēļ to vienmēr dara pats, Krustiņš smējās. Kad zirgi bija saslēgti dzelts spinekļos un uguns uzkurinātā, Krustiņš par brīdi sacīja uz Ādamu. Vai zini ko, Ādam, es tik labs un paliec kādu laiciņu viens pats pie zirgiem.
man drusciņ gribas aizskriet uz krogu, paskatīties, cik raibi tur iet, nav jau tāļu, un velns jau viņus tikmēr neraus. Miegains, tu arī neesi, gan es tev atkal kādā citā reizē labprāt paklausīšu. Šovakar tev nu gan nevajadzēja iet, Ādams atteica. Kad ne? Vai tev bail no zagļiem? No tiem nu gan ne, priekš kā tad mums še plinte līdz, bet man liekas, ka būs pērkons, skaties turp. Viņš rādīja uz dienvidu rietumiem, kur tumši mākoņi karājās pār apvārsni. Ā, kamēr tie kluči uznāks, tikmēr jau būšu atpakaļ, viņi jau gandrīz nemaz nekust. Šī tādu debešu iešana nav aprēķinājama, Ādams atbildēja sausas zarus mēzdams ugunī. Viņi ātri var būt klāt. Paliec labāk, nāc lien zem mana biezā mēteļa un sāksim pļāpāt. Kas tur nu arī var būt, ko redzēt? Runā labāk taisnību un sakīt, tu bīsties no zagļiem, Krustiņš sacīja. Nu tad, manis dēļ, ej arī, ja tu tā domā. Puisis izsaucās drusciņ sapīcis, ka Krustiņš par viņa drošsirdību šaubījās. Tā, labi. Tad uzredzēšanos, Krustiņš sacīja un teicās projām. Nakts bija tik klusa, ka Ādams vēl ilgi viņa soļus varēja dzirdēt. Pērkoņa negaiss viņu pārsteigs, viņš pats pie sevis runāja. Šovakar šitāds, rīt vai parīt, otrāds, jo ilgi tā nevar iet. Nabaga puika, nabaga vecāki. Viņš nopūtās un nogrima. Ugunī lūkodamies domās. Tā ap pusversti nogājis, Krustiņš piepieš apstājās pie lielas segles, kuras apakšējie zari gandrīz metās pie zemes. Uzmanīgi viņš lūkojās caur tiem, bet bija jau tik tumšs, ka gandrīz vairs nekā nevarēja saredzēt. Labvakar! Te kāda balss runāja, un Paula augums atslīdēja no koka stumbra. Bet liec tu ilgi gaidīt, domāju jau, ka pavisam nenāksi. Pagāns, kā nu tā no manis varēja domāt? Kad? Nēsmu turējis vārdu, ko? Krustiņš atteica un kratīja drauga roku. Ja Ādams manis nebūtu atvaļinājis, ko tas gandrīz arī negribēja darīt, tad jau būtu atnācis tev to pateikt. Un viens pats jau atkal uz krogu neietu, Pauls runāja. Jo pirmkārt man par traki maz naudas, un otrkārt bez tēvis. Nu, tu jau zini. Un mīlīgi Krustiņa elkonis atverdams tas sāka iet. Bet kā stāv ar tavu naudas lādi? Viņš pēc brīža vecāja. Aiztukšīta vai pustukšīta? Iztukšīta līdz pat dīvinām, Krustiņš smējās. Briesmīga neredzēta nabadzība. Tikko ar lielām pūlēm varēju saraust kādus māla gabalus, no kuriem nu gan ceru, ka tie šokār mūsu galvas iesildīs. Nē, par to vis nedomāju, Pauls runāja draugu uz lēnāku iešanu piespiesdams. Tas ir ļoti slikti. Klauko tev jau viņreiz aizmirsu pateikt. Liepkāju aža. Laikām palikuse traka. Iedomā, tā man piekodināja, lai tev sakot, ka šī ilgāki, kā līdz Mārtiņiem, negaidīšot to otru 50 rubļu, ko tu viņai apsolīji, lai raunot naudu, kur raudams, un ja tu neatmaksāšot, tad šī iešot pie tēva. Vai viņa negudra? Krustiņš sabijies, iesaucās un apstājās. Nu, die, tas meitiet straks. Kur tik daudz naudas, lai ņēmu, tik tukšos laikos? Es jau arī viņai to liku priekšā, Pauls atteica. Bet tā atbildēja, ka šai par to nesot nekāda bēda, diezgan ilgi esot gaidījusi, un naudas šad tad vaigoties. Nu, die tad man neies lāgā, vai viņu kāds pret mani nebūs sakūdījis? Tik daudz naudas, lai sadabūju 50 rubļu, kad nezinu, kur ņemt 50 kapeikas. Uz tavu palīdzību jau arī vairs nevaru cerēt. Dievam žēl ne, Pauls drūmi atbildēja. Tu zini, cik grūti man nācās pirmos 50 priekš tevis saraust,
un toreiz bija laiki labāki. Gan man vēl šur un tur pie veciem saimniekiem ir kādi rubļi, bet tos dabūt tagad pavisam nav iespējams. Turklāt man pašam arī posts uz kakla būs vai nu krietnī sētmalu mada jāprecē vai... Ei, nu ei! Ko lai dara? Slikti laiki. Ei, ķēza, briesmīga ķēza! Laiciņu abi soļu ieklusēdami tāļā, katrs kaudamies ar savām domām. E, gan dievs gādās, ko tur tik daudz bēdāties? Pauls atkal uzsāka. Krustiņš nopūtās. Būtu jālūko nosist resno kliņģerbābu, Pauls sacīja piepeši, kā jau tas pie viegalprātīgiem notiek, pieņemdams jokotāju valsi. Runā, ka viņa esot bagāta, un tad mēs būtum caur. Kā tu šitādas muļķības vari runāt, Krustiņš atteica, kam tas nepatika. Ak, nedomā, jau kā tev ilgi ar šādām blēņām ļaušu lauzīt galvu, Pauls smējās. Tādas domas izputinātu visu šā vakara jautrību. Vai jau dzirdi, kā krogā rūc un dūc kā pa višu tropu? Bet vai rūkoņa un dūkoņa patiesi nāca no kroga vai no debesīm, izmākoņiem, kas metās tumšāki un tumšāki? Klētis un piena kambari aizslēguse. Roplaiņa māte pagalmā brītiņu palika stāvam un skatījās melnajos, lēnām augošajos debešos. Mums šonakt būs pērkons, viņa murmināja. Es jau tā domāju, bezdelīgas visu vakaru skrēja ļoti zēmu un ataugā vālodze kliedza, kas par smagu, nepanesamu gaisu, kā lietuvēns tas man guļ uz krūtīm. Ah! Cik savādi man to pap sirdi, nu pavisam savādi. Ā, kur cielās saltā vēsma, kas man uzskrēja? Un atkal, kas par nepanesamu sutoņu. Saimniecē pārskrēja drebuļi par kauliem. Viņa iegāja istabā, nolika atslēgas un tad nosēdās saimes istabā pie galda, gribēdama ēst vakariņas. Bet nenieka nebaudījusi. Viņa atkal nolika karoti. Saimniec vai putrai kāda vaina, ka nēdat? Meita jautāja, kas vakariņas bija vārījusi. Man liekas, kā ēdiens ir labs. Man šovakar negribas ēst, saimniece atbildēja un iegāja priekšējā saimnieka istabā. Tajā stāvēja skapis, aiz tā krustiņa gulta. Saimniece piegāja pie tās, uztaisīja to, un tad vien vēl atminējās, ka krustiņš bija pieguļā. Viņa iegāja otrā istabā. Tā viņai piepieši iznekās gluži, svešāda un tik tukša. Bet viss tak tur bija tāpat kā vienumēr. Viņas un viņas vīra, gultas, galds, krēsli, katra lieta stāvēja savā vietā. Bet kāpēc te valdīja tas klusums? Vai pulkstens nestāvēja? Patiesi laikam kāds to bija apturējis. Viņa pakustināja staigātāju, kas pāri reižu patikšējis, atkal apstājās. Atkal tas pats neierastais klusums. Neizskatrojamas bailes pārņēma saimnieci, tā ātri atkal izgāja saimes istabā. Nezin, kas būs, viņa runāja uz saimi, bet man pavisam nav labi ap sirdi. Vai pērkons šonakt pie mums iespers, jeb vai mums nozaks zirgus? Tu gan, Pēterīt, dēliņi varēja aiztecēt un krustiņam ar Ādamu vēlreiz piekodināt, lai tie jau ir uzmanīgi uz zirgiem. Šādās naktīs cilvēks nekad nevar būt diezgan modrīgs. Neliecinu saimniec piekusušām ganu puikām velti mērīt sūoļus, Ādama tēvs runāja gultā. Paceldamies sēdu. I, kad Ādams viens pats būtu pie zirgiem, i tad neviena nenozaktu. Par to galvoju. Nu, lai tad arī paliek, Pēterīt. Bet lopi gan jādzen no kūcārā, lopi un aitas. Ei, Pēterīt, ejiet, meitas, palīdzat. Kas var zināt, kas notiks? Saimniece atsēdās krēslā, gaidīt meitas atnākam atpakaļ.
kaut tā kiels saimnieks jau būtu mājā, kad vecene kaktā iesaucās. Jā, kaut viņš jau būtu mājā, saimniece nopūtās. Tā ir arī mana vēlēšanās. Es tūlīt būtu daudz mierīgāka. Ceļā var visādi izdoties. Varbūt viņam notikusi nelaime, un mana sirds to paredz, un tādēļ ir tik nemierīga. Lai Dievs viņu pasargā, Ādama tēvs sacīja. Saimniece, nerunā tā. Te šaurs balts zibens izšāvās no tumšajiem akoņiem un pazuda. Vecais sev pārmeta krustu. Kungs apžēlojies par mums visiem, viņš čukstēja. Ak, kungs, Jēzus Kristus, vecenes balss dikti lūdzās. Vai kūdz durvis arī kārtīgi aiztaisītas? Saimniece jautāja ienākušās meitas manām trīcošā balsī. Jā, viena atbildēja. Bet saimniece jums būs asinis sakāpušas galvā. Vai neiedzersat kādu glāzi salta ūdens? Es ienesīšu. Ienes arī, met. Jā, varbūt tas, ko līdzēs. Viņa dzēra, iegāja tad saimnieku galā un lūkoja gulēt. Velti! Tiklīdz viņa acis aizvēra, tūliņ tā redzēja ugunīgas liesmiņas, kas izcēlās un zuda, izcēlās un zuda! Viņa pacēlās, atvēra logu, lai ienāktu spirgts gaiss istabā. Bet ārā bija tā pate sutoņa, kas iekšā viņa atkal aizvēra logu. Uz krāsnes mūriņa, uzsēsdamās, viņa salika rokas un sāka kādu garīgu dziesmu skaitīt, kas druciņi apmierināja, viņas acuvāki pēc brīža aizvērās. Tā viegli iemiga. Piepiešu saimniece ar kliedzienu uzlējās stāvu. Istaba bija gaiša māja. Dega! Viņa gribēja skriet ārā celt saimi. Te stāvēja uz sliekšņa viņas vīrs, degošu sveci, turēdams rokā. Kas ir? Kāpēc tu kliedz? Vai neesi vesela? Saimnieks jautāja, izbijies sievas bālajā pārvērstajā ģīmī lūkodamies. Runāji, maiji! Paldies Dievam, ka esi mājā, saimnieks izsaucās rokas pacēluse. Paldies Dievam, man noveļas kā akmens no sirds. Jā, nu ir viss atkal labi. Kad tu zinātu, kā es tevis dēļ esmu raizējusies, o, viņa iesāka dikti raudāt. Tu esi slima, saimnieks sacīja raizīgi. Ne, saimnieks atbildēja apmierinādamās. Tās bija tikai rūpes par tevi, kas mani tā sakustināja. Viņa noslaucīja asaras un nosiedās atkal uz mūriņa. Vīrs novilka virs svārkus, izņēma kaut ko spīdošu iz kabatas un uzlika to uz galda. Tā tu neesi slima, viņš runāja, svārkus piekārdams pie sienas. Bet man ir tā, kā kad tu kaut ko ļaunu gribētu stāstīt. Saki, vai mājā viss kārtībā? Kur krustiņš? Mājā viss kārtībā. Krustiņš ar Ādamu pieguļā. Saimniece stāstīja. Tas ir labi, paldies Dievam, Roplēns runāja. Man visu laiku bija bailes par zirgiem. Tagad jādabū pirkumi drošībā, drīz pērkons būs klāt. Es jau arī vēl nebūtu mājā, bet no negaisa bīdamies pasteidzos ar braukšanu. Pēc brīža saimnieks ienesa dažus muskuļus, kurus tas uzlika gan uz galda, gan uz krēsliem, un tad atkal izgāja ārā. Saimniece pacēlās un piegāja pie galda. Pirmā lieta, kas tai krita acīs, bija maza jauna pistole, kas tur gulēja. Saimniece atvēra un aplūkoja to no visām pusēm. Cik mīlīgs šis mazais ierocis izskatījās, vai tāds patiesi varēja atnest nāvi? Kā nāve varēja izlīst no šiem mazajiem apaļajiem caurumiņiem? Lielā, briesmīgā, nežēlīgā nāve. Vai par to brīnojās arī tie, kas šo patīkamo rīku grieza pret savu pašu krūti un zināja, ka nākošā acumirklī nāve tos būs aprejuse?
Bet kur viņai cēlās visas šīs ērmotās domas? Agrāk viņa nekad tā nebija domājusi. Viņa patiesi bija slima, kā vīrs teica. Vai viņa caur šo ieroci pazaudēs savu dzīvību? Saimniece noskurinājās, nolika pistoli apdomīgi atpakaļ uz galda un attaisīja apaļu paciņu. Cepure priekš krustiņa, zīda lakats priekš viņas. Pirmais zīda lakats. Līdz šim tā tikai kartuni, līdzīga nabaga kalponēji, bija sējuse ap galvu. Tagad tā bija līdzīga citām saimniecēm. Nē, tagad tā bija pārāka par visām. Jo kura gan varēja līdzināties roplēnietei, kad tā svedienās gāja uz baznīcu pie sāniem dēlu, brangu kā ozolu, skaistu kā dievu dēlu? Dopš vaiš dūciens satricināja gaisu. Saimnieks ienāca istabā. Vāģi nolikti, zirgs droši ieslēgts, viņš sacīja. Un tagad pie miera. Ā, tu jau pirkumos esi skatījusies? Jā. Priekš kā to smuko pistoli esi pircis? Priekš sevis paša. Vai zini, otra tik drošāka braukšana ar tādu ieroci, otra tik drošāka. Šoreiz braucu viens pats pāri Kangaru kalniem, bet baiļu man nekādu nebija. Pāri ticis izšāvu vienu stobru razbainieku uz biedinādams. Bet dod man manas kapja atslēgu, gribētu viņu vēl šovakar nolikt. Esmu atslēgu kaut kur nobāzuse, tas jau arī rīt var notikt. Saimniec atbildēja divēju brunču kabatas, vēl tik pēc tās izmeklējuse. Manas dēļ, bet vai tu vēl ko neēstu, sieva vaicāja? Nē, gulēt, tas ir labākais pēc šāda brauciena, roplēns atteica un nopūta svece. Bet, lai gan viņš bija ļoti piekusis, tad tas tomēr, caur sievas dīvaino nemieru sakustināts, nenogrima cietā miegā. Pērkoņa negaiss nāca tuvāk un tuvāk. Kamēr tā roplēņos viss saklusa, tamēr baznīcas skrogā sāka iet arvien dzīvāki, arvien jautrāki. Daži pat dancoja, daži atkal spēlēja kārtis. Viena partija lielajā kroga istabā, viena otra krodzenieku izredzēto pulciņš, kādā sāņu istabā, kur neik katram bija brīvieiet. To starpā, kuri drīkstēja kāpt pār šīs mamona svētnīcas slieksni, visaprotamā vīzē arī krustiņš un pals, karstām galvām un spīdošām acīm viņi tur stāvēja, piespiedušies pie sienas un skatījās spēlē. Kāda pēperkoku pārdevēja priekšā gulēja resna kabatas grāmata, no kuras tas it kā, kad tā nemaz nebūtu iztukšojama, ņēma vienu 10 rubļu gabalu pēc otrā un paspēlēja, jo viņš bija krietni sadzēries. Stāstīja, ka viņš neilgi atpakaļ kādā citā tirgū vinnējis vairāk nekā 300 rubļus, kurus viņām tagad atņemt, katrs ieskatīja par savu svēto uzdevumu. Kāds tukls miesnieks nebija tik piedzēris, bet spēlēja neapdomīgi un sakarsējās ātri. Vienreiz tas pameta 60 rubļu, otrreiz tas atkal vinnēja ar vienu rāvienu 75. Kad draugi ilgu laiku bija nolūkojušies laimīgajos cilvēkos, kas ar naudu varēja strādāt kā ar pelavām, krustiņš pēdīgi piegrūda Paulam pie sāniem un abi no spēlētājiem atvirzījās nost. Kaut mums arī būtu nauda, krustiņš sacīja. Pauls raustīja plecus. Kaut būtu. Bet kur ņemt? Kaut mums tikai 25 rubļi, manis pēc tikai 10 būtu iesākšanai. Galvoju, ka mēs abi kopā, jā, vairāk nē, tad taču tos vajadzīgos 50 rubļus vinnētumu. Bet ko lai dara? Krodzenieks vairs nedos. Vai nevarētu? Tava vecene? Nē, tā nevar, tā nedos. Bet man nu pat kas iešāvās prātā, krustiņš gandrīz čukstēja. Pie manis ir skapja atslēga, kurā stāv tēva nauda. Tēva nav mājā. Tu zini, ka savas istabas logu arī no ārpuses varu atvērt.
manā istabā stāv skapis. Kā būtu, kad vajadzīgo naudu paņemtu iz skapja? Rīt jau atkal visu, varbūt vēl vairāk, atlikšu atpakaļ. Ko tu saki? Es saku, ka mums šonakt būs neredzēta laime, Pausa ātri atbildēja. Cilvēka bērns, kāpēc tev tas jau agrāk neiekrita prātā? Bet nekās, toties viņu galvas, jau atkal vairāk iesilušas nekā mūsu. Hā, tad tu redzēsi, kā mēs viņus izlampāsim, pēperkoku tēviņu, resnos lakteri un citus visus. Tikai esi uzmanīgs uz mūsu zīmēme. Tad es iešu. Ej, nekavējies un esi drīz atpakaļ. Viņš pavadīja krustiņu līdz kroga trepēm. Velns, cik augstu tie svina piķi jau sakāpuši. Ha, kas par zīmeni. Krustiņi! Pauls noskrēja no trepēm un sauca vēlreiz drauga vārdu. Viņš nedrīkstēja iet, viņam bija jāgriežas atpakaļ. Bet krustiņš viņa vairs nedzirdēja. Ātri viņš soļoja pa tumsu uz priekšu, jo neba jau pirmā reize, kad tas naktī gāja ceļu no kroga uz māju. Bet mājai tuvojoties, viņa soļi neviļot tapa lēnāki. Mazais reibums, kas tam galvā bija bijis, tagad puslīdz bija pārgājis. Viņš saka pārdomāt, kāpēc tas tuvojas mājai tik apdomīgi, ko viņš gribēja darīt. Kā viņš gribēja ņemt no tēva īpašuma, tam nekā nezinot? Kas tā darīja? Nezods, neapzods sava paša tēva, viena balss biedināja. Blēņis, un tad viņš gribēja zakt? Patiesi, zakt? Nē, zāglis nedomā ņemt to atkal atlikt atpakaļ. Krustiņam bija tāds nodoms. Bet. Ja tu vairs nekā nevarēsi atlikt atpakaļ, ja tu visu pametīsi, ko tad? Tā nevarēja notikt. Kad viņš ar Paulu gāja uz vienu roku, tad viņiem vajadzēja vinnēt. Zināms, viņiem vajadzēja. Un tad, ja viņš naudu arī patiesīgi zaga, jo labāk, viņš jau to tak zaga tikai priekš vienas nakts. Un zakta nauda nes laimi. Krustiņš atminējās neilgi atpakaļ avīzē lasījis, ka kāds puika tēvam nozacis rubli, ar to vinnējis Pēterburgas loterijā 8000, tad nopircis prēmijas biļeti, uz kuras atkal krituši 40000. Vai viņam nevarēja iet tāpat? Kā gan tēvs nebrīnētos, skapī piepeši uziedams pāri 1000 rubļu. Nej, to brīdināja viņa apziņa. Bet krustiņš gāja. Lenītiņām viņš tuvojās logam, lenītiņām atvēra to un iekāpa istabā. Viņš taustīja pēc skapja, pēc atslēgas cauruma, izvilka atslēgu no kabatas un atslēdza skapi. Atverot, durvis drusciņi iežverkstējās, krustiņš briesmīgi satrūkās, viņš spieda abas rokas pret krūtīm, kuras sirds varenie pukstieni gribēja vai pārplēst. Ar pieturētu elpu tas klausījās, kad māte viņu te tagad uzietu. Pa pusatvērtām istabas durvīm tas dzirdēja vienlīdzīgu elpošanu. Paldies Dievam, māte nebija uztrūkusēs. Trīsošām rokām viņš taustīja pēc naudas lādītes, atvāza to un izņēma no tās tēva lielo ādas naudas maku. Viņš to iebāza. Azotē aizslēdza nedzirdami skapi un metās atkal pa logu laukā. Viss bija gājis labi. Krustiņš atvieglināt sirdi, atņēma elpu. Bet īsā laiciņā, ko tas bija kavējies istabā, ārā bija notikusi ātra pārgrozīšanās. Dikti un diktāki un ar vienu biežāki tagad rībēja pērkons. Kūsēdami melnie debeši kāpa briesmīgā ātrumā uz augšu, lapas pie kokiem, kas stāvēja ap māju, sāka dīvaini šalot, un no tāluma tuvojās šņākoņa, kā izkādas milzīgas čūskas rīkles. Pastarpām atskanēja kāda no miega iztraucēta putna brēkšana un augošās vētras kaukšana,
Reižu reizēm zilgan baltas liesmas pārskrēja pār debesīm, uz acu mirkli dienas gaismu izplatīdamas un tad atkal vēl tumšākai naktei vietu dodamas. Krustiņam uznāca neizsakāmas, vēl nekad nesajustas bailes. Soļus 20 gājas viņš apstājās, kājas to nenesa tālāk. Kā kad zibens viņam virs galvas šaudīdamies viņu nospertu, vai viņš nebija pelnījis, ka tā notika? Viņš nebija klausījies tēvā, bija to visādi mānījis, apmelojis, apzadzis. Kā vēl trūka? Nokaut, nokaut, tev viņu vien vēl vajaga, nokaut, kāda balss likās kliedzot. Krustiņš drebēja kā apšu lapa, ne, ne, zāglis viņš negribēja būt, lai nāca, kas nākdams, tam naudu vajadzēja atlikt skapī atpakaļ. Viņš apgriezās, līda atpakaļ, piegāja atkal pie loga, atslēgu un naudas maku vienā rokā turēdams, tas ar otru atvēra logu un iecēla viegli kāju istabā. Te viņa trīsošie pirksti piedūrās pie salta priekšmeta, tas novēlās no loga. Plaukta zemē un tinkšķēdams saplīsa. Tā bija glāze, no kuras māte vakarā bija dzērusi ūdeni. Kas tur? Viņas balss bailīgi jautāja. Tēv! Tēv, vai tu dzirdi? Krustiņam asinis sastinga dzīslās. Kā pieburts, tas stāvēja ne locekļi nevarēdams kustināt. Kas tur? Uzreiz arī tēvs jautāja durvis plašāk atvērdams. Ē! Vai te kāds ir? Tēvs! Patiesi tēvs! Briesmīgāk nekā pērkoņa balss, šis jautājums atskanēja krustiņām ausīs. Projām, projām! Un krustiņš rāva kāju atpakaļ. Stāvi, nekusties, ja tu esi cilvēks, ja tev tava dzīvība mīļa, es šaušu, runā! Viņam nav ieroča, krustiņš domāja un bēga. Šāviens! Norībēja, līdz ar viņu briesmīgs pērkoņa spēriens māju līdz pamatu pamatiem satricinādams. Kungs, dievs, saimniec iekliedzās, nu mēs ejam bojā, vai, vai? Iespēra, šāva, kas šāva, dēg, dēg, nē, šāva, uguni, uguni. Balsis saimnes istabā kliedza cita caur citu, tad dzirdēja istabas durvis ar joni atveram un atkal aizsitam. Visi spēki mani atstājuši, dievs stāvi man klāt, saimniece vaidēja, gulta segu sev mezdam ap pleciem. Ko tur kliedz vai zibens ir vai nav iespēris? Te asa valsts sārā kliedza, palīgā, palīgā, viens cilvēks pagalmā guļ nosperts. Kas? Saimniece stenēja, vai, vai? Zaglis. Kāpa pa logu, istabā, šāvu, laikam arī, trāpiju. Saimnieks briesmīgā uztraukumā izgrūda pār lūpām un meklēja spičku. Viņš aizdedzināja sveci un gribēja to pašu laiku likt veiluk turī, kad meita pie vaļēja loga pieskrēja un aizsmagušā balsī kliedza, saimniek, saimniek nāc glāb, krustiņš, pažauc, krustiņš. Tās iekliedzās un iebalsē vairs nebija cilvēciskas skaņas. Krustiņš! Krustiņš! Un tas izsteidzās ārā. Pagalam, viss, pagalam, viss, viss. Māte kungstēja vīram lēnām vilkdamās pakaļ. Palīdziet! Glābiet! Palīdziet! Glābiet! Pērkoņa balss, kas tagad nemitoši dārdēja aprie viņas tālākās vaimanas, debesis stāvēja vienās liesmās, tā, ka arī bez veiluku tur gaismas, ko kāda vecene turēja rokā būtu bijis redzams, kas pagalmā notika. Ādama tēvs bija nometies ceļos, un turēja nelēmīgā galvu klēpī, kamēr viena meita viņām iz mutes plūstošās asinis pūlējās apturēt. Visi citi stāvēja, rokas lauzīdami ap krusteņu. Ak, pārskatīšanās, pārskatīšanās, tēvs stenēja, manu dēliņ, manu mīļo dēliņ jau nemirsti, nemirsti, māte vaimanāja un abi metās zemē pie dēla.
It kā gribēdams vēl ko teikt, Krustiņš mēģināja pacelt galvu, izgrūda kādus nesaprotamus balcienus un atšļuka atpakaļ. Lietus smagie saltie pilieni slacināja miroņa vaigu. Beigts. Ādama tēvs klusām sacīja un slaucīja acis. Ķērcošs balsiens izspruka no saimnieces mutes viņa saļuma līķis pie līķa. Roplēns piecēlās. Nesat viņus pajumtē. Lietus sāk pa daudz stipri līt, viņš sacīja dīvaini mierīgā balsī, stīvām acīm raudzītamies apkārt. Pajumtē. Tad viņš iegāja istabā apjūkt svārkus. Svece, ko viņš pirmīt bija atstājis uz galda, stāvēja izvilu, liesmeni mierīgi šaudījās, šurp un turp, lēnām viens tauku piliens pēc otra, uzkrita uz jaunā zīda lakata, Roplēns to neievēroja. Pēc nāvēja noguris viņš atkrita krēslā un aizsedza ģīmi ar rokām. Kāpēc viņš vēl dzīvoja? Kādēļ arī viņa sirds nelūza aiz žēlabām? Te Ādama tēvs ienāca. Atradu šitās lietas krustiņa rokā. Tas sacīja paklusu, naudas maku un atslēgu uzlikdams uz galda. Tad viņš atkal izgāja. Roplēns paskatījās vienaldzīgi uz galdu. Tad viņa ģīmis saviebās nejaukā vīzē, tas sagrāba pistoli. Kāpēc šim nelāgas ieročam bija tikai divi tukši stobri? Viņš to iecirta kaktā, satvēra ar abām rokām galvu un sita to kā ārprātīgs neaprakstāmās sāpēs pret sienu.